man bija šoreiz ļoti dīvaina sajūta sēdēt zālē un klausīties savu mūziku visu vakaru. Bet es gribu pateikt lielu paldies vispirms visiem mūziķiem, kas uzstājās, gan solistiem, gan orķestrim un diriģentam. Es, ja tur kāds no solistiem ir, tad es tiešām lūdzu uznākt arī uz skatuves, ja ir kāds aizskatuvē. Es gribu pateikt paldies tiem cilvēkiem, kas atsaucās manam aicinājumam un drusciņi padalījās par savām atmiņām par mani vai par savām domām par mani, ko es arī šodien uzklausīju. Es gribu pateikt lielu paldies koncertu organizatoriem, Latvijas komponistu savienībai, Rīgas Latviešu biedrības namam, kā arī koncertu finansiāliem atbalstītājiem, Valsts kultūra kapitāla fondam un Rīgas domei. Un man šis vakars bija ļoti īpašs. Un... Nu jā, un es gribu pateikt paldies arī visiem jums, ka jūs atnācāt. Un lai tas paliek tiešām tādā, kā lai saka, nu, mūzika bija ļoti dažāda, jūs to jau dzirdējāt, bet viņi bija brīnišķīgi izpildīti, par ko man ir ļoti liels prieks, un paliks arī radio ieraksts, tā kā tiešām paldies jums visiem, paldies par jūs klātbūtni. Paldies!